Re, viss ēters ir te! Divas simfonijas, divi dažādi Bethoveni. Ar vērienīgu koncertu šovakar 8. oktobrī Lielajā ģildē koncertu sezonu atklāja Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs. Franču diriģents Žans-Klods Kazadesī blakus Bethovena mūzikas virsotnei. 9. simfonijai izvēlējies meistara jaunības darbu – pirmo simfoniju. 9. simfonijas atskaņojumā kopā ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestru uzstāsies arī operas solisti un valsts akadēmiskais koris Latvija, bet plašāk stāsta Ilze Strenga. Bethovena pirmās simfonijas partitūra franču diriģenta Žana Kloda Kazadesī radošajā dzīvē ir kā mākslas darbs. Partitūra ar viņu ceļo kopā pa pasauli, un to meistars atvērs arī Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra sezonas atklāšanas koncertā. Šo partitūru esmu studējis vismaz 100 stundas. Es to sāku apgūt, kad bija jauns diriģents. Tas nenozīmē, ka tagad zinu visu. Ik reizi meklēju jaunu interpretāciju. Un tagad, kad esmu jau vecs vīrs, zinu, kas ir patiesība. Jā, tas ir ierakstīts notīs, bet vēl jāieliek darbā savas izjūtas. Maestro Kazadesī ir ļoti interesanta attiecība vēsture ar Latviju. Izrādās, pirmo reizi viņš ir bijis Latvijā un spēlējis ar mūsu orķestri 70. gados. Un kā viņš stāstīja, maestro Ravinskis viņu ir uzaicinājis uz Pēterburgu, viņš ir kļuvis draugs ar Arvīdu Jansonu. Un tad 90. Gadu sākumā viņš ir spēlējis koncertus arī Parīzē un ierakstījis tai skaitā disku ar mūsu valsts akadēmisko kori. Bethovena pirmās un 9. simfonijas atskaņojums vienā vakarā ir diriģenta Kazadesī ideja. Darbos ir ģēnija gals un sākums, un dzīves kvēli no mūzikas izvilina ekspresīvais franču diriģents, kurš savu dzīvi dēvē par kalpošanu mūzikai. 9. simfonija ir meistardarbs pāri laikiem. Tur Bethovena gars savienojās ar prātu. Toreiz Bethovens jau nedzirdēja, un opus ir cilvēka dzīves lielā ziņa mūziķiem. Vienmēr laikmetīgs darbs. Tas stāsta par cilvēku esību, tev ir jābūt lielai iekšējai disciplīnai un gara brīvībai. Bethovens bija cilvēks, vienmēr neatkarīgs. Ceru, kā arī man tas piemīt. Kā mūziķim vērot, kā viņš ir uzsācis savas komponista gaitas, kā tas materiāls ir komponēts, kā tur vēl spīd cauri vēl baroko un klasicisma ausis uz katra stūra, un kā tas pārvēršās. Viņš paliek tas pats Bethovens, bet cik viņš pārvēršās savā rakstīšanas tehnikā uz pēdējām simfonijām. Unikāla attīstība, tāds piemērs katram cilvēkam, kā būtu jānodzīvo dzīvi. Bethovena 9. simfonijas atskaņojumā piedalīsies arī operas solisti. Laura Grecka, Mihails Čuļpājavs, Edgars Ošleja un valsts akadēmiskais koris Latvija. Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra koncertsezona sāks ar Bethovena 1. un 9. simfonijas atskaņojumu 8. oktobra vakarā Lielajā ģildē. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.